šo paradigmu pirms vairāk nekā 2500 gadu ievies Hipokrāts, jo pirms viņa tika uzskatīts, ka visas slimības, no kurām cieši cilvēki, ir Dieva radītas, tās ir Dieva dusmu izpausmes, un viņš par savu neprātīgo ideju, ka tās nav nekādas Dieva dusmas, bet paša cilvēka darbi, kas viņu noved tur vai pie šīs vai pie citas slimības, sēdēja cietumā.